Rīgas doma pagājušajā nedēļā vienbalsīgi pieņēma jauno galvaspilsētas civilās aizsardzības plānu, kurā izstrādāti algoritmi un sniegti konkrēti padomi, kā rīkoties iedzīvotājiem dažādās krīzes situācijās, tostarp militāru apdraudējumu gadījumā. Jā, tikmēr jaunu pedagogu piesaistes jautājums Rīgas pašvaldībā ir bijis aktuāls un ļoti svarīgs jau vairākus gadus, bet pašvaldība iecerējas veikt vairākas aktivitātes, lai veicinātu pedagogu interesi tieši par Rīgas skolām, par šiem un arī citiem tematiem, arī par pavasara ienākšanu galvaspilsētā saruna ar Rīgas mēru Vilmi Ķirsi. Labrīt. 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 Nu, pavasaris un Rīga, šis temats ir karsts katru gadu no jauna. Skalā no 1 līdz 10, cik jūs teiktu, jūs esat apmierināts, kā līdz šim Rīgā ir veicies ar ielu un arī, protams, ietvju tīrīšanu un sakopšanu, bedru lāpīšanu un tā tālāk? Nu, redziet, ja kādreiz spodrījis mēnesis bija aprīlis un pēc tiem parametriem tikai tagad sāk tīrīt, ja, tad šobrīd jau no maģistrālo tai pirmās, otrās kategorijas ielām apmēram jau 85% ir notīrīts un tie 15% vairāk ir tādas tie tilti, kur, piemēram, vēl vakardien tika kaisīti, ja, jo ziema vēl nekur nav aizgājusi projām. Ja, tas pavasars ir pa dienu, bet naktī vēl mēdz būt ziema. Ja. Tā kā ņemot vērā tos apstākļus, es teiktu, ka ar katru gadu šī situācija uzlabojās un šī atzīme, nu, es teiktu, paliek labāk. Nu, es varbūt atturēšos nosaukt, es varēšu šo atzīmi nosaukt, tā kā pavisam noslēgsies sezona, jo vēl jau daudz darba priekšā, ja, ir daudz problēmu vietas, kur, piemēram, ir autostāvvietas, kur jāuzliek zīmes, tad ir jāevakuē šīs mašīnas, un tad tikai var iet notīrīt, ja, un tas šī otrā daļa īstenībā ir visilgākā, viņa visdrīzāk vēl visu aprīli ies. Bet tāda kolerācija, atvaino, starp jūsu teikto, cik daudz ir izdarīts un atzīmi nav. 85% izdarīts, tas nav astotnieks. Vai ir jūsuprāt? Tas būtu ļoti labi. Ne, drīzāk tā atzīme jau būtu vairāk par tādu kvalitāti un ātrumu. Ja. Es vērtēju, ka šogad ir labāka situācija nekā tā bija iepriekš. Ja. Un man svarīgi ir skaits, kad panākt uzreiz tādā lielā sistēmā kā Rīgas doma, tad milzīgi kuģi ir ļoti grūti strauji pagriezt, ja, bet svarīgi ir dinamika, kad iet tomēr situāciju uz labo. Cik liels finansējums tiek tīrīts gan, es atvainojos, tērēts gan ielu sakopšanai, ietu sakopšanai, gan arī šo bedrīšu remontam, kas jau šogad ir iztērēts? Nu, kopumā gada griezumā, bet tas tie ir visi uzturēšanas darbi, ja, gan pļaušana, tīrīšana, sniega tīrīšana, atkrituma savākšana, ja tie ir ap 40 miljoniem, ja tā ir liela summa. Bedrītēm tie parasti ir kādi 2-2,5 miljoni, ja. To varēs pateikt tikai kaut kad vasaras sākumā, kad tiks savilkta bilance. Un šie tīrīšanas darbi, es arī atturēšos teikt, bet man liekas arī kaut kur ap kādiem 600 tūkstošiem šajās te tīrīšanas nedēļās tas aptuveni šī summa ir. Jā. Bet viņi var svārstīties uz vienu uz otru pusi. Skaidrs, ka pļaušanai arī atliks nauda. Vasarā. Ceram. Atliks, noteikti, ja būs vajadzīgs, atradīsim, jo vēl jau mums ir nākas klāt, kas iepriekš nebija ietvi tīrīšana, ja, kas arī prasa finansējumu no pašvaldības. Centralizētā no pašvaldības puses. Jā, jā, jo iepriekš tātad gan šī tas sniega koridora izšķūrēšana, tā var teikt, gan arī pēc tam smilšu savākšana ietilpst šajā centralizētajā tvērumā. Un kā sokas ar bēdīgi slavenajiem stabiņiem, tīrīšana ap tiem, to pašu tīrīšana? Nu, tas arī, protams, ir procesā. Varbūt tas vēl nav noticis līdz šim, bet nu, kaut kādā brīdī tam arī jānotiek. Nu, tādai pavasara uzkopšanā, kā saka, viss ir jāizdara. Pilsētas viesiem, kur ielido Rīgas lidostā, nu, pēdiņās laba vizītkarte ir ceļš iebraucot Rīgā no Jūrmalas puses. Arī runāts diezgan daudz, vai šogad tur ir plānots remonts? Šogad mums ir plānot 35 miljonu pakete seguma atjaunošanai, kas ir nu, ļoti daudz. Tas ir, nu, es pat minētu, ka, ja mēs neskaitam lielos, teiksim, būvobjekts, bet tieši, kas ir seguma, ar segumu saistīti, nu, tas pat varētu būt tik, cik iepriekšējos 10 gados sumā ir kopā. Ja. Ambīcija ir liela, un tur ietilpst arī Jūrmalas šī te šosejas Rīgas daļa. Tas ir šīm gadām. Jā, šai vasarai. Un darbi arī paredzētu pabeigt šī gadā? Jā, un tad konkurss tuvākajās dienās tiks izsludināts iepirkums uz šo te darbu apjomu. Ja. Bet skaits, ka tur ir izaicinājumi, jo šis te apjoms ir gana liels, ir pamatīgi.
pamainījusies arī sistēma. Šobrīd tāda ministra kabinets ir pamainījis noteikumu. Mm-hmm. Mēs to varam darīt tādā, nu, teiksim tā, birokrātiski vienkāršākā ceļā, ja? Bet tā procedūra ir bet jauna. Bet konkurss var ievilkties arī, ne? Es ceru, ka neievilksies. Protams, vienmēr jebkurš konkurss ir konkurss, kas valkās gadiem. Ja? Tā kā es domāju, neskatīsimies varbūt tos sliktos piemērus, lai gan teoretiski, protams, kad jebkāds scenārijs ir iespējams. Vēl jautājums par Vanšu tiltu. Aizdzītajā nedēļas nogalē braucu pāri Vanšu tiltam ar velosipēdu un tiešām jau zinu, ka gadiem pamata tilta margām ir blakus šīs norobežojušās drošības barjeras. Un šogad tās ir krietni pabīdījušās vēl uz vidu, teiksim tā, atstājot gājējiem un velobraucējiem, nu, metru 20 platu brauktu labos virzienos. Kas ar Vanšu tiltu notiks? Tad Vanšu tilts tiek projektēts, ja, šobrīd viņi pārbūvē, jo tilts nav tā būva, kur var iet un vienkārši remontēt, ja, ir vajadzīgs projekts, ir tātad jau tuvu noslēgumam, mēs sludināsim ārā konkursu. Nu, es gribētu teikt, ka nākamgad, nu, pirmajā pusē vajadzētu uzsākties rekonstrukcijas darbiem. Ja. Mēs esam finansējumu no valdības aizrunājuši, ja, tā vairāk tiltu paketē, jo Vanšu tilts nav vienīgais, kurš sliktā stāvoklī. Zemitāna tilts ir vēl sliktākā stāvoklī, kur projekts mums jau ir gatavs, ja, kur arī tūlīt tiks izsludināti mm-hmm. darbi. Pār šiem tiltiem, cik droši iedzīvotājiem iet un braukt ar velo? Viņi ir, teiksim tā, viņu kravnesība ir tādā ziņā viņi ir droši, ja, bet tieši šie elementi, margas, ja, vai kaut kur no apakšā var, diemžēl tam pašam zemetām tiltam, ja, pa barītiņiem kaut kas nokrīt, tā kā ir jābūt uzmanīgiem un jāskatās, ja, bet, nu, skaidrs, tā šī problēma ir pamanīta jau tiklīdz uzsākā šis sasaukums, ja, tāpēc mēs arī no valdības šo ārkārtas aizdevumu saņēmām, ja, bet tātad tiltam ir, lai viņu remontētu, ir no sākuma jāuztais projekts, kas aizņem vairākus gadus, jo tur tiek dažādas ekspertīzes veiktas. Vanšu tilta gadījumā, piemēram, nezinu, pat ūdens līdēja lien zem Daugavas līmeņa, skatās, kāda ir balsta un tā tālāk. Ja, tas nav tik tilts ir ļoti sarežģīta būva. Mēs pieminējām lidostu un esam izteicāties, ka zemes pie lidostas nodošana privatizācijai 2012. Gadā nav notikusi tiesiski. Un Lietuvas nekustamo īpašumu attīstītājs Sirin Development prasīs Rīgas domai atlīdzināt zaudējumus, kas radītu atceļot 22 zemes gabalu pie lidostas izsoli. Es saprotu, 5,7 miljoni, vismaz attīstītājs to ir teicis, Rīga to visu arī atmaksās. Jā, tad mēs arī iekšējā pārbaudē esam konstatējuši to pašu, ko ģenerālprokurors, proti, ka 12. Gadā šīs te veiktais privatizācijas process, nu, nav bijis tiesisks, līdz ar to mēs darām visu, lai, nu, šo procesu, tāiksim tā, novestu sākotnējā situācijā. Par to, kāds tad tieši būs apjoms, nu, visdrīzāk, kad investors prasīs kaut kāds zaudējums, kādi tie būs, to droši vien visdrīzāk tikai tiesas ceļā varēs noteikt. Ja. Mēs esam piedāvājuši, ka mēs uzreiz atmaksājam šo naudu atpakaļ, ja ir gatava mums šo, nu, teiksim, šo līgumu laust. Ja. Bet, nu, šobrīd nav tāds 5,7 miljonus? Jā, bet šobrīd nav tādas indikācijas, ka investors būtu gatavs piekrist šādam scenārijam. Nu, visdrīzāk, jā. Esmu aicinājis tāpat uz sarunām satiksmes ministru un lidostu, lai mēs runātu precīzi, ko mēs arī secinājam šajā pārbaudē. Ka, nu, tā tiesa praksa ir tāda, ka valstī nepietiek vienkārši pateikt, ka mums kaut kad perspektīvā 35. Gadā kaut kam vajadzēs šo zemi. Jā. Ir jābūt konkrētam aprakstam, jo arī šo, teiksim, šo privatizācijas lēmumu atcelšanu var pārsūdzēt tiesā investors. Un ja tur nebūs pietiekami argumentēti šī te visa situācija, tad šo tiesu var arī zaudēt. Jā. Tā kā vēl šeit priekšā būs daudz soļu, mēs esam tikai procesi iespējams pat vidū tikai. Skaidrs, ka katram jautājumam, katrai problēmai, par ko mēs runājam, uzreiz pretī ir arī jautājums par finansēm. Līdz ar to jautājums atbild lūdzu īsumā par to, kāda šogad ir situācija ar pilsētas budžetu. Ar pilsētas budžetu situācija ir stabila. Un, ja, teiksim, mums būtu jāapmaksā par šie 5,7 miljonus uz Rīgas pusotru miljārdu budžetu, nu, mēs varam atrast šo summu. Pie tam, ja būs tiesvedība, tas nebūs šogad, tas visdrīzāk būs varbūt pat aiznākam gadu. Ja. Un, ja mēs skatāmies galveno ieņēmumu pozīciju iedzīvotāju ienākumu nodokli, tad tas
pildās labi, tā kā es teiktu, ka situācija ir stabila. Protams, ka pret to problēmu apjomu un izaicinājumu apjomu, kas ir Rīgai, ja, nu, mums noteikti vajadzētu lielāku budžetu, ja, bet tas ir viss šis tās par izlīdzināšanas fondu un šīm te lietām. Galvaspilsētas civilās aizsardzības plāns, pirms brīža par to jau minējām sarunas pieteikumā, domāju, nu, ka atļaušos teikt, ka vairums rīdzinieki par to neko nav pat dzirdējuši. Un tas jautājums ir, kā tad ir tiešām plānots rīdziniekus iepazīstināt ar šo civilās aizsardzības plānu, un vai arī šobrīd, teiksim, militāru apdraudējumu gadījumā jūs varētu nosaukt trīs pulcēšanās vietas, kas tad ir iekļauts šajā plānā vai kur būtu jādodas iedzīvotājiem? Jā, tātad mums ir plānots tad 8 bloku izglītošana, izglītojošu semināri par civilās aizsardzības dažādiem nu, aspektiem vai dažādiem apdraudējumiem, sauksim to tā. Tā kā es aicinu interesantiem Rīgas mājaslapā skatīties un sekot informācijai, bet nu, es arī kā zemesargs var apgalvot, ka plāns, lekcija, Nu, tam ir maza jēga, jo stundā X tas viss aizmirstās un to neatcerās. Tāpēc tas, ko es gribētu panākt, ka mēs šo pavasaru vai šo vasaru un turpinām to ilgākā laikā veicam tādas apkaimju civilās aizsardzības mācības praktiskas, ja, kur arī izspēlējam dažādas scenārijas, piemēram, nezinu, kaut vai kādu ķīmisku katastrofu, ja, arī militāri. Ja. Un tad interesanti varētu piedalīties un iziet šos te scenārijus. Cik varētu maksāt? Nu, par izmaksām pāragri, bet es domāju, pret cilvēku drošību, veselību, dzīvību, ja, šīs izmaksas noteikti ir nesalīdzināmas. Tā kā kādi bukleti arī ir paredzēts, teiksim, paskastīties, jo nu, ne visi būs tajos semināros, ne visi būs tajos mācībās. Nu, redziet, bukleti jau ir sen jau pieejami, 72 stundu bukletes un tā tālāk. Nu, cik cilvēki no viņiem ir, viņus ir iepazinuši, izpētījuši tikai tad, kad tu praktiski parādi to somu, ja, kam tur ir jābūt praktiski, nezinu, parādi, kā varbūt veikt pirmo palīdzību vai kā praktiski varētu izskatīties, piemēram, kādas apkaimes evakuācija ar Rīgas satiksmes autobusiem. Ja. Nu, tikai tad jau rodās tāds priekšstats. Ja. Tā kā mēs iesim noteikti to uz priekšu, un mūsu plānota akcija arī attiecībā uz šīm te patvertnēm vai patveršanām piemērotām vietām, ja. Bet ar to mēs nāksim tuvākā laikā ar informāciju, ja. Jo ko arī rāda Ukrainas pieredze, man bija iespēja pirms 2 mēnešiem būt, ja. Tā kā ir ieslēdzās gaisa trauksme, nu tev nav laiks aizbraukt uz centru vai kaut kur kādā super piemērotā bunkurā patvērties. Ja. Drīzāk tev labākā gadījumā ir laiks noskriet uz savu pagrabu čībās, tāds kāds tu esi, ja, un patvērties. Tāpēc mums ir noteikti jādomā primāri par savām iestādēm, skolām, ja, bērndārziem, kultūras namiem un arī par mājām. Ja. Nu, jums jautājumi patiesībā ir ārkārtīgi daudz, bet šodienai pietiks, jo šodien jūs neesat viens pats, un jautājumi mums ir ne tikai jums, bet arī jūsu ēnām. Lūdzu, nāciet pievienojies. Nākadā, labrīt. Labrīt. Labrīt, prieks jūs satikt. Nu, tad sāk ar tam, kam pirmajam mikrofons, kā tev savs, no kuras skolas tu esi, un nu, kā daļa izvēlējies ēno tieši Rīgas mēru? Es esmu Patrīcis, es no Saukrastu vidusskolas. Es izvēlējos ēnot Rīgas mēru, jo šogad ir 9. klase, un vajag izlemt, kurā virzienā iet. Un man liekas, ka Rīgas mērs būtu... Politika interesē, jā. kā tev? Kā tev sauc? Mani sauc Roberts, esmu no Rīgas 6. vidusskolas, un man interesē, man jau pirms gada ir interesējis politika. Arī? Mhm. Mani sauc Artūrs, un es esmu no... Rīga 72. skolas, man arī interesē politika. Nu, redz, var arī jums? Mani Kādu citu atbildību lūdzu? Mani sauc Elizabete, es esmu no Mārupsalas ģimnāzijas, un es atnācu no Rīgas mēri, jo man ir interesanti, ko dara šajā amatā un kāda ir tā ikdiena. Un tev? Labrīt, man sauc Jektarina, es esmu no 3. ģimnāzijā, un man ir... Diplomātija un politologija, un tā ir brīnišķīga pieredze. Tā ir mana pirma reize ēnu diena un pie mēra, un es esmu ļoti priecīga. Kā tev šķiet, kas ir visgrūtākais mēra darbā? Nezinu, jo viss ir interesanti, viss ir grūti, bet viņam ir pieredze, un es gribu to saņemt. Varbūt mērš var pateikt, kas ir visgrūtākais. Viņam ir mikrofons. Viņam ir pielka. visu laiku ir jābūt gatavam, jebkurai situācijai nevar tā vienkārši
atslābināties, ieslēgt mājās televizoru, visu laiku nāk īziņas, ka tur kāds mazāk lielāka avārija kaut kur notikusi, nu tā. Ir arī, nu, šodien arī. Ir arī kaut kas viegls šajā amatā? Nu, darbs ar ēnām. Patīkams. Viegls, es domāju, ir mazs, bet patīkams noteikti ir.